1. septembrī spēkā stājās jaunais zemesardzes likums. Pie tā veidošanas aktīvi strādāja divi šīsdienas raidījuma viesi – zemesardzes komandieris pulkvedis Juris Zeibārds un aizsardzības ministrijas politiskais direktors Jānis Garisons. Situācija, kad mums ir 5100 profesionāla dienesta karavīri, bruņotajos spēkos zemesardzē ir daudz nozīmīgāka loma nekā, teiksim, tā ir bijusi līdz šim. Tajā brīdī, kad bija obligātais militārais dienests, un tādēļ arī būtiski bija, teiksim, situācija, kad mēs bijām izvērtējuši šo te zemesardzes lomu, atspoguļot arī to juridiski. Zemesardzes komandieris šobrīd ir Afganistānā, viņš komandē ISAF Latvijas kontingentu. Un kad viņš uz dažām dienām atgriezās Rīgā, satikām viņu, lai runātu par likumu. Manuprāt, pielikts punkts tam, vai zemesargam pienākās tas pats, kas karavīram, tad, kad zemesargs pilda valsts aizsardzības uzdevums, tas ir strikti pateiks, ka, protams, jā. Noteikti, kā noteikti zemesargam izdiena, kas arī starp citu ļoti būtiski un kas visu zemesardzes eksistēšanas un pastāvēšanas laikā netika noteikts un kas radīja zināmas problēmas zemesargam saņemt nākošo dienas pakāpa, tad, ja viņš beidz rezerves virsnieku kursu, starp citu ir bijuši pietiekoši gadījumi, kad zemesargs ir saņēmis virsnieku pakāpa, rezerves virsnieku pakāpa, bet nākošo vienkārši nevar saņemt, tāpēc, ka izrādās nav mehānismu, kā noteikti viņam izdiena. Likumā noteikts, ka zemesargu mācībām var nodarbināt ne tikai viņa brīvdienās, kā līdz šim, bet arī darbadienās. Nedēļas nogales laiks apmācībām ļoti īs, un ko es gribu šeit uzsvērt uzreiz, kas arī sadarbībā ar ministriju un ir izdevies beidzot iziet, ja tā var teikt, ārpus militāro likumu jomas, tieši tas pieminētais jautājums par zemesargu dalību apmācībā darbadienās. Ir grozīts likums par pievienotās vērtības nodokli, un zemesarga darba devējam tiks kompensēts izdevumi, kas radītasies, teiksim, meklējot aizvietotāju uz šo te periodu, kad zemesargs pilda savus pienākumus zemesargsē. Un es domāju, ka mēs principā skatīsimies ar uz priekšu, kā mēs varētu, teiksim, veicināt šo te zemesarga darba devējus un kā vairāk motivēt viņus, lai teiksim, panāk šo te pozitīvo. Šis zemesardzes likums, kas jau teica, ir militārās jomas likums, tiek saslēgts ar tādu, varētu teikt, saimnieciskās jomas likumiem, un kas nākotnē dod, zinām, jau attīstības iespēju un iespēju plānot plašākas zemesarga apmācības, arī lauku nometnes tai skaitā, bet tas viss, kā jau teica, ir, protams, daudz jādā ziņā atkarīgs no tā, kāds būs valsts saimnieciskais stāvoklis, jo, ja mēs tā runājam šodien, konkrēti, no, ja teiksim tā, šodien oktobrī, vai mēs šodien to uzreiz visu, ko esam likumā sasnieguši, varam īstenot viens pret vienu, protams, tas būtu pārsteidzīgi teikt, kad viss uzreiz notiek, bet likums, kā jau teica, netiek rakstīts vienai dienai. Tas nozīmē, ka zemesardzes likums tiek saslēgts ar saimnieciskiem likumiem, kas nākotnē paredz plašāku mācību iespēju un ilglaicīgākas lauku nometnes. Bet tas perspektīvā nostabilizējoties valsts ekonomikai. Tas būtiskākais ir tas, ka mēs esam pielīdzinājuši zemesarga statusu pēc iespējas tuvu profesionāla dienesta karavīra statusam dienesta laikā piezīmējot. Un mēs esam ļāvuši zemesargiem šajā likumā piedalīties starptautiskās operācijās un ātrās rēģēšanas spēkos, jo tas ir ļoti būtiski, lai mēs varētu zemesargi izmantot šiem te uzdevumiem arī. Un mēs, ko es jau minēju, arī mēs esam, teiksim, atrisinājuši šo zemesardzes un rezervistu statusu šajā te likumā. Kā izteicās zemesardzes komandieris, neviens likums arī šis nav iecirsts akmenī kā senajā divupē. Attīstoties ekonomikai, izmaiņas ir iespējams.